Re, viss ēters ir te! Kāpēc es nevarēju piedzimt zem laimīgākas zvaigznes? Tā teica Jāņa Reiņa Toms Kentijs uzvedumā Princis un Ubaga zēns. Tā bija viņā pirmā loma ienāko teātrī. Šodien šī zvaigzne talantīgo tautā mīlēto aktieru paņēma savā paspārnē. No Jāņa Reiņa atvadās arī Andrejs Vomārs. Viens, divi, trīs, četri, visi gan ko. Bet nezvaigos ir tie paši. Kad Jānis Reinis nospēlēja taukši diplomdarbu izrādē no saldenās pudeles, Alfreds Jaunušāns paziņoja – tāds talants piedzimst reizi simtgados. Kam dievs daudz devis, no tā arī daudz ņem. Pēc uzveduma Princis un Ubaga zēns kļuva skaidrs, ka sevi pieteicis spožs talants – emocionāls, trausls, vīrišķīgs, tāds, kas var nospēlēt visu – varoņlomas, raksturlomas, mīlniekus. Teātrī bija ienācis godīgs, atklāts cilvēks, tāds, kas necieš tradicionālās teātru intrigas un ierasto lišķību. Viņš bija taisnības meklētājs, kas tad vēl nezināja, ka teātris nav tā vieta, kur meklēt taisnību. Kāpēc es nevarēju piedzimt zem kādas laimīgākas vaigznes? Kāpēc man jāredz tikai sapņi, tik spožas, gaišas, saules lēnas? Lieliskajā Romeo un Džulietas uzvedumā viņš bija kopā ar vēl vienu tīru dvēseli, kursabiedri Lāsmu Kugrēnu. Abi palika kopā arī dzīvē. Liekas vistuvākā loma viņa būtībai bija muzikants Klāvs Pētera Pētersona lugā tikai muzikants. Viņš arī pats bija muzikants. Tikai muzikants. Ar savu smalko melodiju, smeldzīgo noskaņu, ar savu sāpi. Muzikants, kas pamazām bija vīlies savā profesijā, misijas apziņā, teātra vidē. Klau, klāv, tā atbalsojas mans vārds. Jā, tā mani sauc, bet neviens mani vairs nesauc. Nevelk atpakaļ bēgošo, nevelk līdzi klīstošo. Nu, es esmu viens. Savējiem nepiederīgs, svešajiem arī ne. Atšķirts un viens. Nē, to tu nevari. Viņa sirds salūza. Tāpat kā viņa dzejniekam Johannesam Oļģerta Dunkera filmā Viktorija. Tāds dzejnieks bija pārliecināts, ka strādāt repertoāru teātrī ir verga darbs. Tikai tādam dzejniekam mīļākais ēdiens varēja būt debesmanna. Viņam atvēlētais laiks teātrī bija beidzies. Tāpat kā ticība tam. Un Romeo jau sen bija šķīries no savas Džuljetas. Viņš atvēra rotaļlietu veikaliņu. Izrādījās, ka arī tas bijis tikai sapnis. Viņš bija apveltīts ar ģenialitātes zirgsti. Un visi, kas strādā teātrī, zina, ka vai tu esi apveltīts ar tādu zirgsti, vai tu neesi. Pārējais ir darbs. Un ja tu esi apveltīts ar tādu tiešām dzirgsti, tad nu, kaut kā par to kaut kā ir arī jāmaksā. Tāds bērnišķīgs naivums un tāds sirmgalvi viedums. Un galvenais visu laiku tāda neparāta dzirgs. Nu, vienkārši viņš bija apveltīts ar to, ar ko mēs visi gribam būt apveltīti. Arī kā cilvēks man viņš likās, tik vienkārši, tik paties, tik tāds pretīm nākošs. Ja. Tā kā tas ir milzīgs zaudējums. Ne tikai tuviem cilvēkiem, bet tas ir visai teātra pasaulē un visiem skatītājiem. Ļoti skumi, ka tā tas un tik ātri viss ir aizgājis. Tālinās manās, pasakainās kundas, un vecās būdas, sadauzītās poguli, es redzu atkal pazemīgi, smainot skrandu līdzi.